labi šeit. Posties kāds skats priekšā, tā kā migla sniegs, baigi smuki. Re. Pasies kāds tā kā sapņu mežā. Pēderis gan nerad, tas gan. Pasties kādu ceļu, uz zaši visu vispār nevar normāli pabraukt. Pasties, kur skaistra. Kur tagad, uz tajā? Baigi smuki sniegs uzsniga. Uzreiz tās priecīgāks liekas, arī siltāks nekā cits dienas, ka nebija sniegs. Baigi, baigi pozitīvi. Kur tā lielā egle bija aizmirs? Iesim pastīdzīmies. Eku, kaut kādu pamakļu. Ejam uz priekšu. Reku viena egle ir, bet bija vēl viena lielāka. Zin kā, tā kā pa mežu iet staigāt, lai nelienē sniegs aiz zābakiem. Vajag bikšu galus un zābakus satīt kopā ar magaivareni. Es kaut kur internetā redzēju, it kā strādājot. Sniegs nokrit. Eku, viena egle un tur tālāk ir vēl viena. Ritīgi liela egle. Atceraties, es vēl savu laiku 2017. 18. Gadā, arī 19. Gadā filmēju nu tāds kvalitatīvs video. Tur saliku visās tur muzons un baigi tur montēju kaut ko. Pēdējā laikā es ievēroju, ka vairāk laika un skatījumi ir tieši tiem video, kuri man tā... Nu tā ļoti vienkārši, viss muzons nav klāt, pats es kaut ko tur vairāk vai mazāk muldu, tā kā tagad, man liekas, es tagad sākšu taisīt tas vienkāršāks video, zini, tā kā vienkārši staigā pa mežu un viss baigi forši, tā kā tā, reku egli lielā, ejam pastumies tuvāk, un viss foršāk, man liekas, ir tā, ka tu esi sataisījis vienkāršu video, kur tu neesi, nu ieguldījis tur baigi daudz laika tur montāžā, un tur visāds mūzikas meklē, pēc tam tās mūzikas jāraksta ir video aprakstā, kurš ņem tur autors, un zini, kā autori tiesības tā. Te man tā magaivareni baigi labi nodarāt. Nu labi, tad tu ielies to vienkāršo video un skaties. Plus 3 abonenti. Un tas ir tiešām forši. Es ievēroju, ka jo vienkāršāks video, jo vairāk cilvēkiem patīk, jo vairāk skatās. Ko liela egla pastieties. O, episki, ne? Esmu tik liela egla redzējis. Nu, ja neskait Valmieras centrā, tur arī liela. Bet jūs pastieties uz šito egli. O, vispār gigantiska. Varētu mēģināt paiet apakšā, apstīties, kā tur izstās. Es tā kā to kapus neko neredu. Posties, ku ņiprs stumbrs, re! Jūs redzat vai? Uztaisam pašiņu un tad lienam ārā, te baigi daudz zare. Nu, paldies, egle, ka tik viesmīlīgi uzņēmi, es tā teiktu tieši laikam tālāk. Nu, redz, viss kārtībā, cito mēs pieliekam atpakaļ un... Nu, es skaisti mežā. Nu, vienkārši forši pastaigājamies parādi jums, kā mežā izstās. Jā. Še, viss apsnītis. Tā kā ritīgi pasakā pastieties. Re, tā neaprakstām skaisti, jā. Eku, divi pokus auguši kopā. Divi dažādi. Bet smuki nekādu vai? Re. Tā kā viens vasals. Kas var būt vēl foršāks kā šitādā smukā sniegotā dienā staigāt pa mežu? Nu, pilnīgi prieks ir. Tad zin kā, tagad pēdējās nedēļas vispār nebija sniegs, var teikt. Tā tik es sēžu mājā, spēlēju PUBG un domāju, ka būs sniegs, varēs ar Ikarvūdu ski bike močīt pa mežu. Sanāca tā, ka šodien uzsnīgs sniegs, bet tas sniegs mitrs. Un tam man tas ski bikes nu negribēja īsti labi iet uz priekšu. Ātri piekus, gāju mājās atgulties. Jā, ceļš briesmīgs vienkārši pasties. Tā kā ar tanku kāds būtu braudzis. Labi, ka kamerai stabilizācija, te savādāk te kadrs būs švaks, ne? O!
sliedu. Bet nu... Stāvīgi? Apstāvīgi atlaidz neko? Jā. Ja es vienkārši redzēju, ka mašīna nav, domāju, jāsteidzās.